Un vēl Latvijas orientēšanās federācijai ar ziedotāju atbalstu izdevies savākt nepieciešamo summu, lai Ukrainas orientēšanās federācijas bērni varētu netraucēt paviesoties Latvijā un klusumā bez sirēnu trauksmēm trenēties Latvijas mežos. Šodien nometnes pirmajā dienā ar jaunajiem sportistiem tikās Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. 26 bērni un jaunieši vecumā no 10 līdz 23 gadiem, kā arī 5 treneri no Ukrainas uz orientēšanās sporta nometni Tukuma novadā ar autobusu ieradās šorīt. Iekārtošanās mājiņās, neliela atpūta un uzhoda un klāt arī pirmie treniņi. 10 dienu laikā programma ir plaša, tostarp papildināta ar ekskursijām. Šis projekts ir ļoti nozīmīgs Ukraiņiem. Viņi meža apstākļos nedrīkst trenēties. Viņiem atļauts ir tikai pilsētas parkā un arī tad, kad neskan gaisa trauksmes. Jo ir bērni un ar treneriem no Suma apgabala, no Hersonas apgabala. Mēs visi zinām un dzirdam, kas tur notiek. Un tā ir realitāte. Un izkāpjot šeit no autobusa un sadzirdot klusumu un mieru, viņi jau ir sajūsmā par to. Latvijas orientēšanās federācijai jau pavasarī radās doma, kā palīdzēt šī sporta piekritējiem Ukrainā un atbalstīt bērnus orientēšanās sportā, organizējot viņiem nometni Latvijā. Šim mērķim bija paredzēts savākt aptuveni 10 000 eiro, un nepieciešamā ziedojuma summa ar sabiedrības un uzņēmēju atbalstu tika savākta. Ļoti svarīgi, jo jau pusotru gadu ilgst karš, un bērni zaudē motivāciju treniņiem un sacensībās motivāciju saviem rezultātiem. Zūd vēlme, jo nav iespējas tehniskiem treniņiem, un arī sacensībās krītās viņu sagatavotības līmenis. Tas nav tāds, kāds bija pirms kara perioda. Jaunie orientēšanās sportisti pagaidām iepazīst apkārtni, bet jau nākamās dienās varēs aktīvi darboties. Ar orientēšanos sportu nodarbojos jau nedaudz vairāk kā gadu. Man tas patīk. Interesanti skriet, interesanti pa mežu. Es ceru uz labām emocijām un jaunu pieredzi. Anastasija ar orientēšanās sportu nodarbojas jau vairākus gadus. Tagad viņa ir trenere. Arī viņa ir laimīga būt Latvijā. Ziniet, tas ir svaiga gaisa malks. Te neskan sirēnas, te skraidi sportisti. Tas tevi atgriež pirmskara dzīvē. Milzīgs paldies Latvijai par šo iespēju izbraukt šajā laikā. Pie tam lielam sportistu skaitam liels paldies. Latvijas orientēšanās federācijas prezidents Dagnis Dubrovskis uzsver, šajos apdraudējuma apstākļos orientēšanās prasmes ir svarīgas ikvienam pilsonim. Ukrainas orientēšanās treneri šobrīd arī nodod savas prasmes Ukrainas armijai. Savukārt Latvijas orientēšanās sporta federācija plāno arī citus atbalsta projektus Ukrainai. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.